Re, viss ēters ir te! Tieši pirms 103 gadiem, 6. martā, Kurzemē brīvības cīņu laukā krita pirmā latviešu atsevišķā bataljona komandieris Oskars Kalpaks. Pulkvedis Kalpaks vienlaikus ir piemērs gan mūsdienu virsniekiem, gan apliecinājums kara absurdam, jo viņš krita nejaušā sadursmē ar Vācu dzelzs divīziju, kas tobrīd bija Latvijas sabiedrotie. Šodien daudz vietu Latvijā norisinās Kalpakam veltīti piemiņas pasākumi. Latvijas bruņoto spēku vadība šodien nolika ziedus pie Kalpaka pieminekļa esplanādē. Kā uzsver NBS apvienotā štāba priekšnieks Imants Ziediņš, pulkvedis Kalpaks ir paraugs arī mūsdienu virsniekiem. Kalpaks Latvijas bruņotajiem spēkiem un arī tās Latvijas valstī bija nozīmīgs ar savu virsnieka iniciatīvu, neatlaidību, spēju pulcēt ap sevi Latvijas pilsoņus, karavīrus, kuri bija gatavi cīnīties par tikko nodibināto Latviju. Līdzīgi piemiņas pasākumu šodien norisinās arī Kalpaka dzimtajās mājās Liepsalas, Madonas novadā, Pulkveža Adusas vietā Lubānas novada Visagala kapos un Oskara Kalpaka muzejā Airītes Saldus novadā.